Alternatīvo ziņu un sazvērestības teoriju izplatītāji, līdzīgi protestu pasākumu regulāri apmeklētāji, arī dažus desmitos pasākumu sasauktu cilvēku pirmdienas pēcpusdienā ieradās Zaķusalā pie Latvijas televīzijas galvenās ieejas. It kā ar mērķi atbalstīt Kanādas kravas autošoferus. Kanāda brauc, un tai pievienojās vēl, un vēl kāda valsts. Mēs braucam, lai atgūtu brīvību. Pirms tam viņi protestēja pie ministru kabineta, bet vakarā devās uz Rīgas pili. Akciju pie televīzijas uz īsu brīdi visticamāk publicitātes nolūkos apciemoja arī daži politiķi. Lai gan sociālo tīklu tiešraidēs no pasākuma tika apgalvots, ka pasākums ir miermīlīgs un tajā esot sanākusi tauta, kas vēlas tikt uzklausīta, dalībnieki galvenokārt vienkārši trokšņoja, signalizēja, izmantoja rokdarbināmo sirēnu vai svilpa. Lai gan līdzīgiem pasākumiem parasti vienmēr ir bijusi gatava valsts policija, tās pārstāvi televīzijas ieejas tuvumā Latvijas konvojiem ierodoties nemaz nebija. Tāpēc, lai rūpētos par mediju darba nepārtraukšanu un darbinieku drošību, Latvijas televīzijas vadība nolēma pirmo reizi izmantot metāla žalūzijas, kas pie ieejas uzstādītas pirms dažiem mēnešiem. Slovenijas sabiedriskajā televīzijā bija negadījums, kad līdz pat studijai bija neatļauta iekļūša, sauksim tā, aktīvistu grupa, kas nozīmēja, ka principā televīzijas darbs bija paralizēts. Izvērtējot visus apstākļus un iespējamos riskus, valde pieņēma lēmumu pastiprināt drošības pasākumus. Aptuveni 20 cilvēku lielas Covid skeptiķu grupas iebrukums Slovenijas sabiedriskās televīzijas RTV Slovenijas studijā bija kā kulminācija dažus mēnešus ilgušajiem protestiem pie televīzijas ieejas. Pēc ielaušanās RTV darbinieki stāstīja, ka kopš maija viņi tika lamāti un vajāti, ienākot un izejot no darba, taču Slovēņu policija, kas par riskiem tika informēta, neiejaucās, un tikai laimīgas sagadīšanās dēļ iebrukums beidzās bez cietušajiem. Latvijas televīzija ir ierakstīta Nacionālajai drošībai nozīmīgu komercsabiedrību reģistrā. Vai aizvērt metāla žalūzijas uz durvīm 7. Februārī rekomendēja valsts policija vai varbūt valsts drošības dienests? Nopriedes stāstītā noprotams, ka nē. Ieraugot pirmās izpausmes pieejas, lēmums ātri bijis jāpieņem pašiem. Es personīgi nesauktu to par miermīlīgu demonstrāciju vai miermīlīgu piketu. Tika izmantoti skaņas instrumenti, tika izmantoti dūmu sveces. Un labi vien ir, ka šie te visi... šīs te izpausmes notika ārpus Latvijas televīzijas ēkas un ka aktīvisti netika tālāk par pirmajiem televīzijas sliekšņu pakāpieniem. Lai gan sociālajos tīklos atsevišķi politiķi pārmeta, ka Latvijas televīzija noslēpusies no vienkāršās tautas, aktīvu lomu pirmdien bija uzņemušies tādi personāži kā viltuziņu izplatītājs Satviņūredzes ražotājs Jānis Pļaviņš, ar valsts naudas izkrāpšanu un piesavināšanos apsūdzētais bijušais diplomāts Rudolfs Brēmanis, vairākārt administratīvi sodītais Kaspars Lasis un citi. Piemēram, Brēmanis un Lasis sadarbojās dūmu seču palaišanā pie pašām televīzijas durvīm. Savā Facebook tiešraidē no pasākuma, kā arī telefonsarunas ar de facto sākumā, Brēmanis bija visai bravūrī. Bailīgi no jumta filmē. Tur tā. Rekord Latvijas televīzijas būtība. Nevis iznākt pie cilvēkiem ārā, bet no augšas. Taču savu dalību acīm redzami huligāniskās izdarībās, bijušais ārlietu ministrijas darbinieks nekomentē un pielējies. Ja es saku, no jūsu kabatas Kaspars Lasis izņēma dūmu sveci, tātad šis fakts nav patiesi. Viņš ir neprecīzi. Viņš neizņēma no jūsu, kā tā nebija jūsu kabata. Tā bija sveša kabata uz jakas, kas jums uzvilks. Nu, varbūt, es nezinu, kam jums tā jaka bija. Nu, lūk. Savukārt Brēmiņa līdzgaitnieks pirmdienas pasākumā, kas par Lasis par dūmu svecēm un sirēnām runāt negribot, jo tas esot sīkums. Lasi vairāk satrauc tas, ka viņam neviens nesot uzrādījis Satversmes oriģinālu un ka neviens nesot redzējis SARS-CoV-2 vīrusu. Lasis ir vairāk kārt administratīvi sodīts un savulaik sociālajos tīklos bija pat lūdzis atbalstītāju palīdzību saistībā ar daudziem protokoliem, taču sodi samaksāt joprojām nav, viņš apstiprina sarunā ar de facto. Nē, tas bija atbalstam, jā, vajadzē, atbalstam, lai, ja juridiskos, kā lai saka, juristus vajadzēs vai advokāts, bet tā kā neviens tur īpaši neko neziedoja, un tas arī visi tos administratīvos sodus par nevienu nemaksā, man viņi visi ir nosviesti plauktā, kā lai saka, ja viņi kā tādi leģitīvi nav, viņi nav vispār tisks, jo bez Satversmes, viņi kā tādi sodi nav.
Lasis pasākumā nevien darbojās ap dūmu svecēm, bet arī piebļāva Latvijas televīzijas foijē ar skaļruni, kā arī mēģināja telpās ienest manuālo sirēnu. Šo aprātu protestētāji izmantoja jau pa dienu brīvības bulvārī, bet vispār tas līdzīgos pasākumos parādījās janvārī, piefiksējusi valsts policija. Vai šāda trokšņošana neuzskatām par huligānismu un vai ierīce nebūtu jāatņem? Policijas pārstāvis, kas bija klāt arī pirmdien, apgalvo, ka tas neesot tik vienkārši. Lai būtu sabiedriskā miera traucēšana, sabiedriskās kārtības traucēšana, iestāžu darbu traucēšana, ja, ir jābūt iesniegumam. Kam tad tas miers tiek traucēts? Kamēr iesnieguma nav, miera traucēšana nav. Pati nevar tā konstatēt, ka izklāt. Mums viņi netraucē, tas ir mūsu pamatdarbs. Ir jābūt kādām personām, kurām tiek traucēts darbs. Ja šādu personu nav, mums nav likumīga pamata tagad ņemt un visiem atņemt. Latvijas televīzija jums nedzvanīja, neteica, ka te kaut kas nav? Tā, ka Latvijas televīzija zvanīja, tā kā es personīgi to informāciju saņēmu, tad skaņas pastiprinošā iekārta jau bija pazudusi, visticamāk, kā viņi to uzreiz noslēpa. Un, kad bija gāja runa, kas cilvēki sāk izmantot megafonu, pie viņa personīgi piegāju, aizrādīja, megafons uzreiz tika novākts. Protestētājs sirēnas signāls līdzinās civilajai aizsardzībai izmantotajiem, kas var maldināt apkārtējos, izraisot nepamatotu paniku, vai arī nākotnē likt ignorēt īsto trauksmes signālu. Taču, sazinoties ar ugunsdzēsējiem, policija secinājusi, ka šādi rīkoties neesot aizliegts. Lai to nākotnē novērstu, būtu jāgroza civilās aizsardzības likums, uzskata valsts policijas pārstāvis. Grozījumus virzīt gan vajadzētu valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam. Policija jau paziņojusi, ka par pirmdienas pasākumiem uzsākusi vairākas administratīvo pārkāpumu lietvedības. Uz vietas aizturēto gan neesot bijis, jo administratīvās atbildības likums to darīt policijai ļaujot vien divos gadījumos, ja pārkāpums netiek pārtraukts vai personības noskaidrošanai. Administratīvās atbildības likums ir pamatā, ir, lai persona pirmkārt brīdinātu, un ja persona nesaprot un nenovērš pārkāpumu, tad mēs viņu automātiski sodam. Bet viņiem ir sava taktika, viņiem vienmēr ir līdz pases, viņš uz to brīdi pārkāpumu novērš, parāda mums personas apliecinošus dokumentus, mēs varam uzsākt lietvedību, ko mēs arī darām, un ar to viss arī beidzās, piemērojam sodu. Un tālāk jau ir personas brīva izvēle, viņš maksā, nemaksā, nemaksā, viņam var notūt zvērināt tiesu izpildītājiem, un tad jau viņš tā strādā viņu tālāk. Ļaunprātīgie sodu nemaksātāji gan arī tad meklē radošus veidus, kā no piedziņas izvairīties. Piemēram, Kaspars Lasis de facto apgalvoja, ka viņam nemaz neesot bankas konta. Vērtējumu par pirmdienas pasākumiem tieši no nacionālās drošības aspekta de facto vēlējās iegūt arī no valsts drošības dienesta. Tur norādīja, tā kā sabiedriskās kārtības un drošības uzraudzība un nodrošināšana ir valsts policijas kompetencē, PDD atturēs iesniegt komentārus saistībā ar šo gadījumu.